Yo, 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 part 2, I'm back, Koparman ir manas čiksiņas. Turpinu filmēties filmā. Kā redzat, šis ir filmēšanas sets. Tas ir arī M90 lielais. Ko jūs labu novēlat mūsu skatītājiem? Izbaudiet filmu un aprotiet kadrā, kur mēs esam. Mums ir arī dzīvnieki šeit. Stundu saraksts. Stundas visiem beidzās. Gaismu pārlika šeit. Mēs te slaukam kazas. Tad cilvēki arī garšo šo pieniņu. Kā jums garšoja piens? Ļoti garšīgs svaigs un nebija nekāds ne piegaršs, ne piestrušs. Tā kā jūtams, ka dabīgs, jā. Zirdziņi. Un surprise.